Labdien! Autoceļu uzturētājs ir tas, kas pilda reāli darbus uz ceļa, ja uztur ceļus un kaisā tīra sniegu. Un tā tālāk, kā viņš nestrādā, kāpēc viņš Šī ziema ir neraksturīga varbūt Latvijas apstākļiem un īpaši ar to, ka nav stabīla jau un ka visu laiku mainās temperatūra ap nulliem. Un arī notikuši ļoti daudzi negadījumi un daudzi bojāgājuši. Ziemas dienesta iesaistīta mums 168 dežuranti, kas maiņas principā strādā un tie 28 punktos. Šie dežuranti ir gan tie, kas atrodas pie telefoniem nepārtraukti 24 stundas diennaktī, gan tie, kas brauc uz ceļa un reāli skatās, kas notiek uz ceļa. Ja mēs izskatītu 13. janvāru to traģisko notikumu pie Ķeguma, tad tai laikā, kad notika avārija, dežurants atradās Ikšķilē 7:20, un Ikšķilē nebija nekādu pazīmju, ka būtu melnais ledus, bija plus grādi un ceļa segums bija slapš. Saņemot informāciju, ka ir noticis negadījums, mašīnas, kas kaisītai brīdī tīnuši koknesi ceļu, tika pārslēgtas uz A6 un veica kaisīšanu uz šī ceļa. Pats pa sevim avārī jau bija notikus. Šis ir daudzums, ko mēs janvārī nokaisījām un notīrījām uz Latvijas autoceļiem. Tie ir tūkstoši kilometru, gan sniega tīrīšana, gan kaisīšana kopā ar sniegu. Un tie ir ļoti lieli apjomi darba. Un jātālums līdz Berlīnai tur piezīmēts tikai 1200 kilometri, tad visi ceļi nokaisīti vairāk gandrīz vai nekā 200 tūkstoši kilometru. Šie darbi izmaksāja patreiz autoceļu uzturētājiem kaut kādas 7 miljonu eiro. Pēc traģiskiem negadījumiem tika pieņemts lēmums, ka mēs veiksim preventīvo kaisīšanu uz AA1 klases ceļiem, lai braucējiem radītu nepārsteigtu braucējus ar pēkšņo slīdamību. Pats pa sevim vajag atzīmēt, ka preventīvā kaisīšana kā tāda neatceļ slīdamības rašanos kaut kādā laika perioda pēc sāls apstrādes. Jo savādāk, lai ledus kā tāds nerastos uz ceļa, būtu nepieciešams nepārtraukti kaisīt vai uzturēt sāls koncentrācijas segas, ja, kas būtu daudz dārgi. Preventīvās kaisīšanas mērķis ir veikt viņu līdz, teiksim, sastrēguma stundām vai līdz 6 no rīta un vai līdz 18 pievakarē. Un pie attiecīgām temperatūrām, kas varētu būt no plus 6 līdz minus 6, un pie segas temperatūras, ja viņa krītās un šķērso 2 grādu temperatūru. Kāpēc tas tā ir pieņemts? Jo visas šīs avārijas, kas bija līdz 13. janvārim vai 13. konkrēti, bija pie pozitīvām segas temperatūrām. Aplidojums radies pēkšņi, jo pamatā viņš rodās tikai tāpēc, kad mākoņi, teiksim, pašķirās, parādās skaidras debesis un ļoti ātri atdziest ceļa segums. Tas notiek praktiski dažu minūšu laikā. Runājot vispār pa ceļu stāvokli kā tādu un pārējot jau, teiksim, uz pavasari, jau veidojās bedres uz autoceļiem. Šobrīd mēs esam salabojuši jau kaut kur 1000 kvadrātmetrus bedres un mēs prognozējam, ka bedru skaits uz Latvijas autoceļiem šogad būs vidējs vai nedaudz virs vidēja pa gadiem, un tas pārsniegs 400 tūkstošu kvadrātmetrus autoceļu bedres. Paldies par uzmanību, atbildēšu uz jūsu jautājumiem. Paldies.